Nīlu komandai 13 kārtas uzvaras, tev 3-0. Cik sarežģīts ir bijis šis posms un vai daudz bijis jāglābj? Nu, galvenais, ka tās trīs uzvaras, tas jau tas galvenais. Un tās nulis bija aizmugurē, tas jau nozīmē tikai to, ka mēs darām aizsardzību maksimumu. Un beigās mums dod arī pārliecību par saviem spēkiem, tāpēc mēs varam droši iet uzbrukumā, sīst gols un būt pārliecināt, ka aizmugurē mums būs viss labi. Lūk, protams, spēles nebija no tām vieglākajām. Tomēr daudz spēku tika atstāts, plus vēl arī esošais spēļu grafiks ir tāds, kāds tas ir. Un principā mēs nospēlējam, atpūšamies, bišu kādā atkal jāspēlē, tāpēc te ir tā vairāk jautājums ar morālo stāvoklu, bet kā mēs redzam, problēma nav liela, kāds varbūt ir noguris, kas ir nu, tikai normāls, domā. Bet kad vajag, visi izpiešu no savas maksimumu un tas, kā var redzēt, komandai sniedz paliet labumu. Ar lielāko daļu komandu jau ir sanācis uzspēlēt pret, nu, pats čempionāts, kā mēs izskatāmies šobrīd un kas varbūt jāuzlabo vairāk, jāsit iekšā? Nē, nu, tas, ka jāsit iekšā, protams, tas jau mums ir pats svarīgākais arī. Ja nesitīs iekšā, mēs arī neuzvarēsim, bet kopumā, ja mēs runājam par mūsu jau komandu, tad, protams, ir kā nekā cits mazliet spēles zīmējums no pagājušā gada. Bet katrs zina spēlētājs iziet jebkurā pozīcijā, kas viņam jādara. Labs piemērs tas ir Muzinga, kurš principā mums ir kreisais aizsargs, bet spēlē kā pussargs centrālais un ar to ļoti labi tiek galā. Tāpēc treneru korpus ļoti labi pastrādājas ar to, lai sniegtu mums nepieciešamu informāciju, lai mēs zinām, ko darīt. Par čempionātu runājot kopumā, nu, kā katru gadu. Katra komanda var uzvarēt jebkuru citu komandu, tāpēc nedrīkst saslāpt ne uz minūti un katra spēle ir vienkārši jāaizved uz visiem simts, ja ne vairāk. Vai tu biji skatījies, kur Pendels izpilda golu Janins un vai tur viņš arī uzsita? Iespējams, neko nezinu. Paldies. Paldies.